Agrs rīts, ezers miglā tīts. Baigi gribēs makšķerē. Nevar sagaidīt, vai ledus uzsals vai nē. Eksperta kungs ar asti trītu vergu. Rādīs, kā putni lido. Nu, stāsti. Nu, ko nu diži stāstīsim, iesim, baudīsim, tad jau redzēs. Krastā ledus ir drošs. Vairāk kā 10 cm stipri situēt, izsist. Viegli cauri nevar, kā būs dziļāk, redzēsim. Jo, klausies, ar viens sitiens vēl var ietet tavu vergu? Nē. Viens nevar vērsties? Nevajag. Nevajag. Viens nevajag. Ar diviem. Kā tu redz, man ir peldveste, operatoram peldveste, ejam peldveste. Iesim apkārt. Iesim pa malu tur? Tur, kur sniegu, sniegam ūdeni nespiešu virsū. Jo vēl viena lieta, ja tu gribi tikt pie asariem, es varu pateikt, ka tur netālu no krasta, es to malu zinu, kur jāiet. Tikai vai mēs tiksim pār tam īsti labi. Nu, tur arī slapie pleķi, var redzēt, kad ūdeni spiež uz ledus. Tur ir smukāks, mierīgāks. Šitien nav labs, paskaties, galīgi nav labs. Ejam, pavērsimies. Tas ir dziļi intīms pasākums, un tu tur var, ir tik daudz skaties, piemēram, ienākošās traumītes. Redz, ko nozīmē? Zeme nav sasalusi, skaties. Nu, kas jāņem vērās, ejot uz ledus, redzi? Šitien viss ir izkusis, tas nozīmē, tur ir avots, kurš nāk iekšā. Nozīmē, zeme nav sasalusi, tātad pie krasta ledus būs švakāks nekā vidū. Kāpēc tas tā? Tāpēc, kad iesala riebīgi, kad putināja un sniga. Līdz ar to tā masa saputinātā sasniegusi neveido to stabilā ledus klājienu. Un šitādā veidā es varu runāt 10 minūtes, visādas aspektus stāstīt. Bet galvenais ir, kas tev galvā saliekās. Šobrīd ir tā, ka nu, no skaidra prāta es uz vidus pats ar šito urbītu stulbo nelīstu. Bet ja ir Edži, kas iet pa priekšu, Edži ir vismaz pa kilogramiem 20 smagāks un viņam ir pieredze. Un tāpēc es paņēmu viņa zaļais kombinzons un peldvestē, lai rāda, kas un kā jādara. Bet, ja runā pa pašvaldībām, visiem tiem administratīviem lietām ir tā, ka cēsinieki ir pateikuši, ka viņi tā kā centralizēti saka, vai var, vai nevar. Bet es tagad tā kā jautājums, kā tu vari izkontrolēt? Cēsu novadā, vai var, vai nevar iet uz ledus? Ko tu tagad, redzot kaut kādu putnu, kur sēž uz ledus, kur nezin, kā ir uzlīdis, tu iesi tagad viņš trafēsi? Jocīga situācija. Protams, neviens cits labāk par tevi nevar paglabāt. Nu, tas ir trakts brīdis, kad ļoti gribas makšķerēt. Un tad pat laikā visu laiku jādomā par savu drošību. Nu, man tiešām ir ko zaudēt, un mēs te neburam drāmu. Dažreiz ķinīšos bur drāmu, kad, ak, Dievs, kā būs, vai paliksim dzīvi. Jā, bet ļoti uzmanīgam. Un šitā ledus sajūta ir tāda, kas ir, nu, atpiekt, manais puika jaunāk. Tā es arī viņu pats esi iezīdis. Tu nevar pateikt tos daudzos mainīgos, kas nosaka, vai te var iet vai nevar iet. Un, nu, jābūt drošiem, bet šobrīd ir tā, ka, ja ielūst pats bīstamākais ir, patikt zem ledus un netikt ārā, netikā tas nedraud. Tāpēc, kad rekur viss speld, un ir draugi, un ir mugursomā ir virves, kuras var pasviest, nu, es domāju, ka mums nebūs jāfilmē raidījums par to, kā glābt cilvēks, bet drīzāk pamēģināsim kaut ko atrast šitie te baltajā klaidā, kurš tomēr tā ļoti, ļoti vilina. Pēc jaungada jau varbūt varēs braukt kaut kur uz upes malām, tad redzēs, kāds būs tas atkusnis, kas nāks pēc dažām dienām. Bet tomēr ļoti gribas parādīt to balto skaistumu, kādā mēs dzīvojam. Un uz ezeru apsēsties, ka blakus nerēs nekādu šoseju, padomāt savus domas, visas koki skaisti piesnieguši. Protams, arī tev tas piesniegums ir tik muļķīgs, ka jau sāk laust iegulēm galotnes nost. Tas vienmēr ir skaisti. Kā vienmēr, tu jau vari arī aizrīties ar ķiļķēnu, sēžot pie gultas vai pie galda. Vai tu vari uzklasīt kādu almi, braucot. Vai tu tāpēc tu neiesi, tas tie čaļi ir aizgājuši gan tālu. Eģi saka, ka tas maliņi droši. Un tajā ledus ieliekšanā tiešām jāskatās. Šoreiz to novembra ledu uzsaldēja anticiklons, kurš nāca no ziemeļiem, ziemeļaustrumiem. Un tad bieži vien ir tā, ka, piemēram, tas vējiņš pūš, un tas vējiņš arī pūta, tā, kad man pilns šķūnis bija piepūsts, uz malkas bija sniegs. Tas nozīmē, ka bija pūtiens. Un tādī brīdī, kad visu, kas nāk iekšā, pūš uz to pusi, tad tajā pusē ledus ir sliktāks nekā lielā ezerā šitajā pusē. Ar to cerot, paskaties, Edgars mierīgi reka iet par to aizlīdzi. Var jau būt, ka mēs tajā maliņā arī varēsim kaut ko uztaustīt. Man tur ir daži punkti, uz kuriem es labprāt pakārstītu savus niekus. Nē, viņi ir aizgājuši diezgan forši jau. Dzīvība!
Nu, tagad ir tā, ka tagad tev jārausta tā zemūdens tauta augšālajā, kamēr kādam apnīk un kāds iekoši tajai stulbajai zivtiņai, kas tā muļķīgi lēkā. Metodas tādas, ka Edgars tur ņemās ar savu lielo mormišku, pikti, medīja putnus zem ūdens. Mēs atkal bļitkojam, nu tā vārda labākajā nozīmē. Man te kaut kāda apakša staipās, bet tā uz kaušanos vēl nenāk. Nu tā, ka tu redzi eholotē, pienāk aiziet. Bet tev uzknāba sātans. Te es līpums, te baigi nerāda, rāda, ka mani zemē jau, bet es vēl neesmu zemē. Mūsdienās laikam ir jocīgi, ja bez eholotas makšķerē. Šitā ezerā vispirms jābūt ir kastītei, kas pasaka priekšā. Protams, 2004. Gada elektronika tur iekšā. Viņš tā diezgan ilgi domā, bet nu, ilgspējīgi ir tādu arī turēt. Tad mēs esam uz vienas savu laimes pumpas esam tikuši virsū. Ledus ir gana stiprs, tikai pateicoties tam, kad vējuši pūt no šitās puses, kad ledus sali iekšā, te ir kaut kādi droši 9, varbūt pat 10 centimetri. Nu, mēs jūtamies labi. Man arī ir līdz eholotīti viena no vecākajām Latvijā. Šitajā te visā ūdens klājumā ir ļoti svarīgi zināt, ko tās jūs dara. Tas nav gluži tā kā ar mormišku, mēs Baltazarā daudzījāmies, bet šeit ir tā spēle lielāka, jo tad jāsar varbūt prāvāk. Nu, Baltazarā mēs filmējot, tur bija smalki rīki. 14. Un asaras, kurš acīm redzami, ir pilnīgi ar savādāku to ēšanas pasākumu. Šeit asaras ir viens no galvenajiem plēsējiem. Šī ezerā ir līdekas, zandarta un asara. Šobrīd metodika tāda, ka mēs esam atnākuši uz to puniņu. Šie putni abi divi sasēdušies savās vietiņās. Es pa maliņu te nogāzīt. Tur ir 6,5 metri, tur ir jau 8,5 tāda pumpa te mums ir. Pumpojam saucās, un viens asarītis uzkāpa virsū, kāpēc tā nebūtu vēl viens. Ja prasa salīdzinājumu ar Baltazaru, šeit ir tādi asari, kuri ēd to, ko viņi ierauga, tāpēc, kad viņi ir plēsīgi. Baltazarā tie bija jūras asari, kuriem bija ļoti specifisks tas skairinājums, kur iebarot viņam apetīti uzradīt, un tad pirināt ar to mormiškiņu, kamēr viņš viņa uzliec virsū. Faktiski Edgars tādu taktiku šobrīd lieto, viņš ar to mormišku ņemās. Makšķerēju jau kopš sevi atceros. Kālā makšķerēju agrāk vasarās. Ziemā sāku makšķerēt pirms gadiem 10. Vairāk vai mazāk kopā ar Māri esam braukuši. Viņi zina iespējams, ka labāk, vienkārši mūsu katra metodas ir savādākas. Izstās jau, ka tomēr uz to mormišku bišķi labāk ķeras brālīt. Šobrīd izskatās, ka rezultāts ir bišķi lielāks uz blitkas, jo ir vismaz maziņās arī uz mormiškas šobrīd ir tikai viena raudiņa. Dusmīgs, kā ir noķerts. Zināšanas ir tādas, kad reiz bija vectētiņš, kurš mācēja iet pa tādu ledu, pa kādu cilvēki parasti noslīka. Jauks, vēl jaukāks, izņem lūdzu eholotelu Nemo. Līdeka. Nerunā tā? Jo. Vai nē? Nu, ja tu līdīsi uz ledu, pirmais, kas ir vajadzīgs obligāti, uz pirmā ledus kalis, verks, kā jau kurš viņu sauc. Un saprast ar to, cik viņš tev ir ass un cik daudz viņš ar tavu spēku iet cauri ledum. Man ir 3 gabali, 2 paštaisīti, 1 veikalā pirkts. Veikalā pirktais priekš manis. Man nedod pārliecību, 1 paštaisīts, kas ir tas man arī nedod pārliecību. Visinteresantākais ir šis, kas man ir paštaisīts. Kristālisks. 5 centimetriem ar vienu sitienu es viņam nemūžam nevar izsist cauri. Ja ledus ir ar sniegu, nedrošs, uz kā nevajag iet, ar vienu sitienu es viņam izsita cauri. Ja es ar vienu sitienu izsitu ledumu cauri, es neeju tur virsū. Otra lieta ir, kas ir skaņa.
ir dobja skaņa un ir bezskaņas, kad lecietis iziet cauri. Un tad tu saproti, ka arī, ja bezskaņas iziet, tad tur ir pa lielam, nu, tur nav nekā, tur nav ledus. Ledus vienā vietā var būt labs un nākamajā vietā viņš var nebūt vairs labs. Nav vērts sēdēt. Parasti jau, ja tu ej, tad tu ej meklēt kaut kādu aktīvu zivi. Šis ekrāns varbūt pat vairāk pietur pie tās vietas, jo tu redzi un mēģini viņu piemānīt. Agrāk, kad man tāda nebija, es vienkārši varbūt dienā 150 caurumus. 3x, 4x paceli, ja nav, tad ej tālāk. Jāpameklē visi ir aktīvāk, bet es domāju, ka viņš ir labā tādā, viņam ir laba oma. To, ka viņš ir, viņam vajadzētu ieplēst. Pameklēšos. Ja ir 3 griezieni, tad nevajag iet. Ja 3,5, tad var iet. Aizeju, notīros un klausies. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tas ir daudz. Tas nozīmē, ka arī tad, kad sāksies atkusnis, vēl dažas dienas tie varēs nākt uz šito poniņu incelēties. Ziemā ir klusums. Ziemā skābeklis ir lejā. Šobrīd sapumpējies, tāpēc, kad ir tās augstie rīti, kad vienkārši ūdens virspusi atdziest un bagāta skābekļa nonāk lejā, un viņš tādā veidā ir sapildījies, tas ezers. Un tā ir tā skābekļa rezerva, ar kur viņam jādzīvo visu ziemu. Pret pavasaru jau mēs redzēsim, ka zivis jau paliek vairs višķīt nost no grunta, sākās kaut kādi šitie joki mazie. Bet šobrīd apakšā ir ļoti labi, ir beidzies skaists rudens, kurā viņiem nelika sajukt prātā karstums un tā apstākļu sakritība. Un tad viņi tur tagad tādi izvēlīgi sēž apakšā. Tā ļaužu grupa, kas tur maliņā sēž, kaut rīgi tiesas ir traudiņi. Jēhihi! Nonāca augšā. Parādies, vecīt, parādies. Stūvā līdaka. Kas tev lika te būt? No, tu filmē asaras un tev līdaka iesit. Skrien no kurienes atnākums un pastāst, ka te augšā ir diezgan normāls ledus. Tas nozīmē, jāiet uz citu aliņu. Šita nebūs nekādas zivs. Ir dažādi cilvēki un dažādas tās vēlmes, ko viņi grib dabūt. Mums ļoti patīk ķert plēsīgās zivs un mākslīgu ēsmu. Tāpēc mēs ar nejam otičākarējamies. Ja uzliktu tādu īkšķa gala mormišku, kā Edgars to dara, un uzliktu visas gaļas tārpus, sešus, un pēc tam vēl uzmilktu kaut kādu ūdens šito te trīsuļodu kāpuru bārdiņu, tad arī to salas svētku vecīti, ja viņus līdzinātu un dunkātu papakš, arī kāds apēstu. Jo tai lielai zivī jau pārsteigums ir jebkurš, kas atpeld no augšas. Neparasts tāds jauns. Tie ķer raudiņas. Kalsīt! Klausies! Akal spieda uz augšu! Nolaid lejā uznāca augšā, ka uzspieda akal. Vai tas bija rupšs spiediens? Tas nebija sīkums. Balansieri vai nu, kaut kā lielāk. Savādāk būs jāmušķirot mormiškām, un tāpēc ar atsalušiem pirkstiem beigās varēsim sāpošām mugurām, atsalušiem pirkstiem, sāpošiem ceļiem sēdēt mājās. Ja cerams, ka būs aktīvāka tās zivs. Tas jau arī kaifs savējais izvadīt viņu ārā ar tik smalu kauklu, bet nu, šobrīd redz, mēs ar Māri kustamies tā, cenšamies ātri un ar lieliem mānekļiem, jo viņš atsaucās šito, to viņam uz mormišku noteikti vajadzētu atsaukties. Šobrīd kaut kāds tur man kustās apakšā palielu, izskatās. Vai kaut kāda desmit maziņa. Nu, kā, nu, gan jau divnieks te varētu būt iekšā, bet viņš jau maita tik gudrs ir palicis, ka tur jau vispār vecāks pa mani noteikti uzreiz. Tad tos jau, kā sanāk, es drīzāk kādu lielu asari, ko Māris ir atlaidis. Tas varētu jau šobrīd arī būt tie Latvijas rekordu statusā, bet visdrīzāk daudzos aizdarot, jo daudz nevajag vienu izdzīvotāju, un tā jau būs labi. Ir pat zināmi, tu netālu mazajos ezeros, kuros vispār normāli nav lielāk par 700 gramiem asari, ka trāpās kilo 800 ar līdekām kopā dzīvojies. Tāds viņš izaug, liela galva, mazs rumpis. Kā lā tādā ziņā bišķi labāka situācija. Klausies, ir tiešām kaut kas liels ir. Viņš varētu apēst. Apēt. Līdek. Vēl trešo līdek.
Tad tie pirmie pāris gadi ir, protams, pagājuši sākumā staigājot līdzi pa vietām. Nu, kad tā kā Edgars stāstīja, ka viņa opus aizved, viņa makšķurē. Līdzīgi man tēvs tad aizved, mēs makšķurējam. Tā jau tā kā mazliet vajag pašam kaut ko sākt vairāk domāt. Un tā ir saveidot jau tā kartiņa tā kā galvā. Šobrīd ir tāda tīra laba sajūta, es pat teiktu, par to, ka māku aiziet, kur vajag nostāties puslīdz pareizi. Protams, visam jau vēl izaugsmē ir no laiku. Uz doto brīdi kaut kā nav pārāk daudz laiks, es jau tā esmu pārpriecīgs, ka es atrodos šobrīd uz ezera. Viņa ir dusmīga. Mēģina visu sabojāt. Par rīkiem, ko es varu pastāstīt, patīk man īsāka makšķerīte, lai vieglāk ir ielikt kastē, ja garāka vairāk jāsatraucās kaut kur kaut kas salūzīs, saplīsīs. Tāda izteikta lieta, kas ir arī no tā paša vectēva. Un tad, kad jūs skatīsieties, dažiem varbūt radīsies jautājums, kāpēc ar ventīļa gumiņu, kāpēc ne ar sardziņu, kā parasti. Nu, visbiežāk, smalkāki sardziņi, rupjāki sardziņi. Kaut kā tā ventīļa gumiņa ir iegājusies jau no 9 gadu vecuma, 8 gadu vecuma. Bet pirmās reizes, kad ņēma uz ledu, vectēvs deva viņam no koka bija taisīt makšķītes. Ar citu man kastē viena no principa tādām, kādas bija viņa taisītās makšķerītes. Viņš nekad veikalā nepirka makšķītes, viņš pats taisīja. Un makšķerē viņš uz ventīļa gumiņām. Un kaut kā vienmēr tā ventīļa gumiņa ir bijusi galā. Murmiši, kas arī es pērku uz aci, tās, kas man patīk. Pieeja veikalā pie loga pasties. Šķiet, šitā varētu būt smuka. Tā murmišku pirkšana vispār ir tāda, tā kā es teiktu, vairāk atkarība, kolekcionēšana priekš manis. Smakšķē ļoti maz. Man kastītē ir pieismit noteikti, varbūt vairāk. Es izmantoju, es teiktu, varbūt kādas piecas. Izmantotas tiek no šīm, ar ko es šobrīd makšķerēju. Šīs tiek izmantotas. Nu, no šīm kāda. Tas ir pa lielam arī viss. Par etam kādu no šīm. Šīs visas pārējās pārsvarā tikai stāv kastītēm. Ir reizes, kad es pilnīgi ticu, ka tas tā ir no tā faktora, kad viņai nepatīk, ka ir daudz. Ir bijis kālā, ka tiešām ķerās uz mazas murmiškas un uz vienu motiļu. Tikai viens tārpiņš. Uzliec divus, trīs, nav. Uzliec vienu, kaut kādas copas ir. Bet nu, tas jau ir vairāk pēc jaunā gada un tad, kad jau iestājas tāda, teiksim, zemledus makšķerēšanā, manā pieredzē klusies mēnesis. Tas zivs it kā ir tāda no racionālā viedokļa muļķa, dzīvo tur apukšā un vai uzgrāb vai neuzgrāb. Bet tādī veidā, kā, es nezinu, varbūt tas ir no kaut kādiem seniem arhitektiem, kad mēs esam mednieki vācēji. Tas, ka tu esi sekmīgs, ka tu vari piešmaukt to zivi, tas dod tādu lielu prieku un gandarību. Un turklāt tajā ceļā ir vairāk nekā tajā sasniegšanā, tajā mērķī. Tas, kā tu domā, ko tu pārdzīvo. Nu, smieklīgi, ka visi tie makšķernieki stāsti, viņi lielākoties ir laimīgam beigām. Beigās kaut ko noķēra. Bet līdz tam tikt nav tik vienkārši. Un lai viņa šķiet tāda trula neaptēsta, viņai ir savi piesardzības mehānismi. Viņš izdzīvo tos 10 gadus kaut kādā veidā. Un tad uzrodies tu. Un tad viens no bara tomēr tiek atšķelts visu pārējā baras saglabāšanās vārdā. Un redzīt, arī nu, it kā sēžu vazāju mazu sasarīšu no 8 metru dziļuma. Bet tanī brīdī, kad tu viņu pieķer un velc, zem ūdens parādās tas stresa hormons, kad viņš kaut ko pasaka, cīt, kaut kas tur ir. Un varbūt tas zemūdens policists tieši uz to, ka tu šitos mazos valkā, un pieskrien, pieslīd un arī izdomā, kad viņam jāievieš sava kārtība šitie barā. Un tas ir tas, uz ko es te ceru. Es kā strampelēju mazu sasarīšus ar brīdi, kad varbūt vienā brīdī būs tas lielais triepiens. Man pat šobrīd eholotu nevajag. Es vienkārši eholotu es noregulēšu to lielo brīdi, jo to ir svarīgāk redzēt, kas ir, kas nav. Tam arī skaidrs, te ir kaut kāds mazo barīšu, mazo asarīšu neblīvas launas, kuri pa kādam ieinteresējās uz to manu blitkiņu. Mēģinu viņu uzēst. Es gaidu to, kas apkārtklējo.
Sagaidīšu, nesagaidīšu, tāpat ir prieks. Divas makšķirītes. Balansēra makšķirītei nav jābūt ar... ar tievu auklu. Balansieris labāk strādā uz 0,25 bez kautrēšanās. Tāpēc tas ir sīkais, ir viņš kņibina šito te mazo āķīti. Ja viņam ir ēdamais, tad viņš ēda pa šitiem āķiem. Otra maza balta britkiņa, pietiekoši smaga, lai 6 metros es viņu justu. Gara viņa nav, bet viņa ir kaut kādi 6 gram. Man tas patīk. Uz āķīšu pats izdomāju, cik un kā viņu to likt. Pēc tam asarītam viņš pienāk, viņš to savu vakumu elpo iekšā, to āķīti. Un tad bieži vien labāk ir, kad āķītis ir bišķi ne pārāk garā, ne pārāk īsā sasaitē. Šitam ir 0,14, ja nemaldos. Un tā ar šitādiem diviem, vai lielu vai mazu. Kaut gan šitais jau nav liels, ir domā to lielo asaru, viņš var ieēst arī daudz lielāku kumos. Bet tā mānīt šim ir tas smagums foršais. Ar kuru viņš jūt, ka tu kaut kas svarīgs cilājās. Viņš jūt to ūdens pretestību un tas viņu dara aktīvi. Tāds īsumā te mans stāsts. Man šis te neliekas briesmīgi interesanti. Tieši, ja tu gribi noķert lielāku zivtiņu. Protams, viņas var pieķerties, protams, viņas noraujās. Bet makšķurējot ar lielāku mānikli, man šķiet, ka tev ir lielāka iespēja noķert lielāku zivi. Un arī atsijāt tādā veidā sīkos no lielajiem. Šodien gāju samērā labi. Nu jau savā ziņā es esmu padevies, jo es sēžu pie āliņģa, kuram apakšā ir šausmīgi daudz mazas raudas. Un ceru, ka varbūt kāds asars atnāks. Katrā gadījumā, ja es beigtušu to bročīt, tad man pieķertos rauda. Vai man tārps jau ir apēst 5 reizes. Un, jā, viens lielāks asars bija šodien. Tas norāvās pie āliņģa. Dodies gandarījums tāpat, ka viņi varēja noķert, nu, dabūt galā uz tā āķa. Un noteikti ir sirds palikuši tie ezerā, tā kā jābrauc būs atpakaļ, te, ka būs laiks. Bet problēma tiem lielajiem, jo īpaši galzerā ir pamanīts, ka viņi ir gudrāki mazliet. Vai viņi tev ir riktīgā trosa un tu viņu spēji izraut ārā no tā āliņa. Vai arī tu centies, un tad, piemēram, viņš to paskrien 2 metrus augstāk, pie ledus apstājās. Un sāk tīt ap āliņģi. Nu, tādas interesantas nianses, kas jāatcerās. Es domāju, ka tas normāli, ka sezonā pirmie divi lielie norausies visdrīzāk. Var jau arī paveikties. Nu, man pirmais ir norāvies. Tagad jāgaida, ka otrais norausies. Rauda uzcupēs. Bars ir. Nu, šeit man tārpopēs. Kopsavilkums zivis ir. Zivis ir daudz apakšā, bet ne visas viņas grib ķerties. Ir, kur es gribu ķerties, tās pieķerās, un kur es negribu ķerties, tās vienkārši nāk līdzi un skatās, kas notiek. Nu kā var šitā neķerties? Vēl pat nav dāvanas jāpērk. Pat dāvanas nav jāpērk, nekas nav. Bet nē, nu labi, paldies Ezeram. Raidījumā redzēsiet, kāds izskatās skaistas zivis. Pateicoties kungam Dzeltenajā un veiksmēji filmējoties. Man pēc tam tā veiksme aizgāja garām. Es gribēju atrast to, ko es zinu, ka es varu atrast. Viņi tur tā paceļās, nolaižās, pilnīgi flegma. Un nu, tā nav pirmā ledus cope, nu, tā nav pat pirmā ledus mēneša cope. Tas ir tā kā februāra vidu, tad tā var darīt. Tā kā skatieties šo redzījumu atkārtot februāra vidu, zināsiet, kā jāķer asaras ezerā, ja gribas kaut ko uztept uz pannas. Mans temperamentīgais piegājums šoreiz cieta fiasko. Ar tev būs ko uztept? Kaut kas būs. Kaut kas sanāks. Makšķerēšana ir tāpat kā sieva, tu ar viņu salaulāts uz visu mūžu. Patīk vienkārši. Patīk. Kaut kas tur tāds patīk, nevar pateikt, kas patīk. Un dažreiz sāp galva. Ja sievai sāp galva, paņem paracetamolu, nesāp galva. Var atkal saprasties. Bet ja šitam sāp galva, tad varbūt ar mormišku jāplēst pie pieeja. Viss. Uz redzēšanās.